Aizvadītajā nedēļas nogalē Mālpils centra ūdenskrātuvē notika Latvijas-Igaunijas draudzības kausa izcīņa karpu makšķerēšanā. Plaša mēroga makšķerēšanas sacensības Mālpils pusē nenotiek pirmo reizi. Nodibinoties biedrībā, mums sākam dažādas pasākumus rīkot. Mūsu mērķi ir diezgan lieli, un katram mērķim mēs esam praktiski pasākumu kompleksu organizējuši pa šiem gadiem, un palikām atpazīstami, un atpazīstami tādā veidā, ka esam ļoti aktīvi un valsts mērogā. Uz šo brīdi mums ir tāda amatieru makšķerēšanas sacensības starptautiskās jau ir šeit 4. Gadu. Komandā karpu makšķerēšanai ir 4 makšķeres vispār pēc savu starptautiskiem noteikumiem līdz 4 metri garumā. Un piedalās vai no 2 vai no 3 cilvēki. Makšķerē parasti 72 stundas ir 3 diennakts. Sacensībās piedalījās 8 komandas no Latvijas un 8 komandas no Igaunijas. Kā izrādās, mūsu ziemeļu kaimiņu uz Latviju makšķerēt braukt pat ļoti labprāt, jo viņu pašmāju dzīvju resursi pamazām izsīkst. Cita atpūtas veida cienītāju ļaunprātīgas rīcības dēļ. Mums ir baša problēma, tā akvalangisti. Mums ir ļoti liela problēma – akvalangisti, kuri izšauj karpas, un mēs ar šo problēmu cenšamies cīnīties. Viņi izšauj visas dzīvās radības, kas kustās zem ūdens. Tas ir ļoti sāpīgs jautājums Igaunijā. Harī Nurks uz karpu makšķerēšanas sacensībā Mālpilī brauc visus 4 gadus, kopš šīs sacensības notiek. Godalgoto trīniekā gan viņa komandai Salmo Ēsti šogad ierindoties neizdevās. Intriks bija tā pašai pirmai, otrai vietai līdz pēdējām, tā kā saka, pēdējai minūtei. Un tā pašā laikā arī 3. 4. Vieta arī vēl nebija zināma līdz beigām, jo zivs te samērā paliels ir viena zivu izvelts, un tu jau esi uzreiz augstāk vieta nekā bija. Pirmo vietu ar 49 kg smagu lomu sacensībās izcīnīja komanda G un L, kura uzvarētāju Laurus plūcēja otro reizi 3 gadu laikā. Viņiem makšķerēšana ir ne tikai vaļasprieks, bet arī dzīves stils. Mēs 2 gadu atpakaļ arī mums paveicās atkal ar vietu. Bijām mazajā dīķi pie Pienotavas un mums atkal paveicās, un mēs toreiz arī uzvarējām. Ja tā godīgi, mēs kādus 6 gadus jau 3 diennaktis nedēļā sēžam pie ezera bez mānīšanās. Bet pārsvarā jau kaut kur vai Latgalē vai Kurzemē. Piektdienas, sestdienas, svētdienu katru nedēļu sēžam praktiski, vasaras laikā, protams. Un vienu darbu dienu vai Mālpilī vai tepat kaut kur tuvākā apkārtnē. Otro vietu ar 43 kg zivju ieguva igauņu komanda Dorpat Carp Catchers, bet trešajā ar nepilniem 12 kg karpu ieguva satensību rīkotāju komanda Mālpils zivīm.